Vēl tikai pēdējās instrukcijas un kuplis talcinieku pulciņš dod satīrīt vienu svētas upes posmu. Katram rokās kāds darbrīgs, kas noderēs, lai upi attīrītu no meldriem un cilvēku atstātām drazām. Un, lai gan grūti pat iedomāties, šajā biezoknī reiz bijusi vietējā peldētava. Šeit bija ļoti forši, šeit bija akmeņi un nebija zāles. Te bija mazliet dēles, bet viņas nesūcās ļoti klāt un te nebija dziļš, mēs šo vietu saucam par sēklīti. Mēs visi bijām maziņi un nācām šeit peldēties. Lai gan visi jau izauguši un šodien peldēšanai šeit būtu pārāk sekls, jaunieši labprāt piedalās talkā, lai ūdens priekš šeit atkal varētu baudīt citi bērni. Tas gan nav vienīgais iemesls, kāpēc upes jātīra. Ja ūdens zāles un meldri ir vairāk par 30%, tas varot ietekmēt pat pavasara palu līmeni. Ūdens augs jau beidzas ar saknīti. Un ja upe netiek kopta, netiek vismaz centrālā daļa drusku papļaut, tad katru gadu tā saknīte ar saviem dzinumiem paceļ upes līmeni par milimetru, par diviem, par pieciem uz augšu. Un bieži vien tas upes līmenis gadu desmit laikā var sasniegt pat 11 centimetrus. Upju tīrīšana novārtā pamesta visā Latvijā, bet aizaugšanas draudi vislielākie esot Zemgalē, un tos rada intensīvā lauksaimniecība. Svēta gan vēl esot dzīva, un pierādījums tam ir atrastais vēzītis. Jelgavas novadā šī nav pirmā upju tīrīšanas talka. Kā mēs arī šeit redzam, tad upe ļoti, ļoti strauji aizaug. Nu, lūk, un tad tā kā radās šī doma, un kopā ar Andri Urtānu, tad mēs uzsākām šīs ikgadējās akcijas, un šis jau būs trešais gads. Šovasar biedrības Lielbarons organizētajās talkās paredzēts tīrīt 5 supas. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.